Bet šobrīd gan par Eiropu, par pētniecību, par jubileju. Jā, jo savu 70. Dzimšanas dienu aizvadītajā svētdienā svinēja Eiropas kodolpētījuma organizācija, kas plašāk pazīstama kā CERN. Šodien, 1. Oktobrī, Ženēvā uz oficiālo ceremoniju ieradīsies vairāku valstu amatpersonas. Viņu vidū būs arī Itālijas prezidents Sergio Mattarella, Eiropas komisijas prezidenta Ursula von der Leyen, arī Latvijas ministru prezidenta Evika Siliņa. Un lai nedaudz plašāk stāstītu par šodien gaidāmajām svinībām, tiešraidē esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Kārli Miksonu, kurš pašlaik atrodas Šveicē. Labrīt, Kārli, saki, kāda tad ir sajūta Ženēvā pirms lielā notikuma un vai pilsēta kaut kā tam arī īpaši gatavojas? Jā, labrīt, kolēģi, un labrīt, skatītāji no Ženēvas. Un neskatoties uz lietainajiem laikapstākļiem pilsētā, šodien var teikt, ka šeit ir liela diena, kur vienkopas pulcēsies vairāk, kur 10 valstu līderi, lai vienotos tādās kā oficiālās svinībās par godu CERN lielajai jubilējai. Jāsaka, kā pati pilsēta šķiet īpaši šo jubileju neatzīmēs, bet pašā CERN teritorijā svētku sajūta bija jau jūtama vakar, kur es tikos ar mūsu zinātniekiem, kas strādā šajā organizācijā, arī ar paša CERN pārstāvjiem. Un jāsaka, ka CERN 70 gadu vēsture ir ļoti bagāta ar dažādiem revolucionāriem sasniegumiem, ne tikai fizikas jomā, bet arī tehnoloģiju attīstībā. Un domājams, ka viens no zināmākajiem tehnoloģiskajiem sasniegumiem, kas saistās ar šo organizāciju, ir lielais hadronu pātrinātājs, kurš tepat aiz viesnīcas sākās un iet 27 kilometru rādījusā zem Šveices un Francijas. Un tāpat jāsaka, ka CERN ir vieta, kur ir dzimis vispasaules tīkls un tas plašākai iedzīvotāju daļai visticamāk ir zināms ar trim dubultu vai, ko mēs liekam priekšā internetā meklējot kādu konkrētu mājaslapu. Un jāsaka, ka kopš 2016. Gada, kad Latvija un CERN parakstīja starptautisko sadarbības līgumu, ir sācies arī mūsu ceļš šajā organizācijā. Un mūsu zinātnieki ir vieni no tiem, kas strādā ar datiem, ko ir ieguvis lielais hadronu pātrinātājs, dzenot vienu protonu kūli, otru protonu kūli un analizējot šo te sprādzienu šīs te daļiņas. Un jā, kā jau minēju, 16. Gadām Latvija noslēdz šo sadarbības līgumu. Par asociēto dalību valsti kļuvām nedaudz vēlāk, 2021. Gadā. Bet tagad, kā saka zinātnieki, mums ir jābūt drosmīgiem un jāspēr lielais nākamais solis un jākļūst par oficiālu dalību valsti. Un jā, parunājot arī ar mūsu zinātniekiem, šeit ir skaidrs, ka viņu darbu un viņu paveikto šeit novērtē ļoti. Un arī vakar runājot ar mūsu pārstāvjiem, tad dažas reizes izskanēja frāze, ka mazā Latvija šeit dara ļoti lielas lietas un lūdzu neliels Toma Torima komentārs. CERN-ā ir 24 dalību valstis šobrīd, ja? Un virkne asociēto valstu. Mēs esam asociētā dalību valsts, kas arī ir dalību valsts. Ja? Tātad, un tad ir visas pārējās 110, cik tur tās valstis, kas sadarbojas ar CERN tādā vai citādā veidā. Mēs esam Eiropas Savienības dalību valsts, mēs esam privileģēti, mēs esam tehnoloģiski attīstīti valsts. Mēs neesam valsts, kurā nav zinātnes, ar kuru nav CERNs, nevar sadarboties, jo nav tur pamata. Ja, mēs ļoti cieņpilni sevi parādam. Es domāju, ka ir jomas, un mēs tiešām varam pa viņam parunāt, kur mēs esam pirmais trīnieks, mēs reāli esam medaļnieki. Nu, ir jomas, kurā mēs stabili desmitniekā, tā kā hokejā mēs stabili laižam. Bet tas ir okay, jo, nu, jāsaprot, jo arī mūsu izmērs kapacitāte un gal beigās arī piešķirtais finansējums Latvijas zinātnēji un šie visi, protams, šie faktori ietekmē. Tā kā, bet mēs noteikti esam pilnīgi noteikti līderi Baltijā. Jā, un kolēģi, kā jau jūs iepriekš minējāt, šodien šeit būs vairāku valstu līderi Latvijas delegācijas vienībās pārstāvēs mūsu ministru prezidenta Evika Siliņa, Rīgas Tehniskās universitātes rektors Tālis Juhna, un delegācija papildinās arī uzņēmēji un vēl citi kolēģi. Bet plašāk par to, kā būs aizritējuši šīs te oficiālās svinības, skatīties jau šī vakara panorāmā, kā arī ziņu dienas tā kontos sociālajos tīklos. Un jā, pašlaik
tas no Ženēvas viss, un atgriežamies Zeķisalā. Jā, paldies, paldies, Kārli. Kā. Mūsu ne tikai aviācijas, bet arī kodola daļiņu entuziasts, jāteic tā, ar zinātni arī un ar CERN šajā gadījumā saistītais spec korespondents, sauksim viņu tā, Kārlis Miksons no Šveices.